Pētījums uzsāka ļoti izvērtēt, vai Rīgā pastāv teritoriāls kopienas ar tām atbrauc, vai ne? Un ja pastāv, kādi mērķi tās pastāv, un kādi ir šo kopienu? Vispirms par to, ko tad es saprotu ar terminu teritoriālām kopienām. Un šie skaidrojumi ļoti daudz un dažādi, par dažādas pazīmes, cilvēku grupu pazīmes, un šeit ir sazmizdalījusi trīs galvenās pazīmes, kas ir raksturo teritoriālu kopienu, un ko ir atzinuši arī daudz pētnieki. Pirmkārt, tā ir kopīgā teritorija, šajā gadījumā tā ir kopīga māja teritorija, kopīga dzīves vietas teritorija, tātad šis teritoriālās kopienas skats tieši no iedzīvotāju uz kādu punktu cilvēku dzīvo vienā teritorijā. Tas ir kopīgas sociālās saites, ar kurām tiek saprasti dažādas lietas, kas iedzīvotājs kopīgas, kas viņus vieno, piemēram, tas uz problēmas vai kopīgas intereses vai identitāti. Kā arī šo individu sociālā vienībrādība, tātad savstarpējā komunikācija. Skatoties tieši teritoriālo kopienu veidošanos un faktors, kas ietekmē teritoriālo kopienu veidošanos pilsētā, tos, kas izdalīja divās lielās grupās, vienu teritoriālo faktoru, kas ir saistīti tieši ar apkārtējo vidi, apkārtējo teritoriju, ar ēkām un tā līdzīgi. Un otrs ir sociāli struktūrāli, kas saistīja ar iedzīvotāju raksturu, kas dzīvo šajā teritorijā sociālo, arī ar tādām lietām kā pusīvotā gadu skaits, apkārtējo dzīves, kas dzīvi, kas kādā šie cilvēki ir, arī kopīgā interesa tieši šī dzīves cikla viedokļa un tāpēcīgi. Tas nozīmē, ka šo faktoru, kas ietekmē teritoriālo kopienu veidošanos, ir ļoti daudz un dažādi. Un, protams, ir iespējams analizēt vienu faktoru ietekmi uz kopienas veidošanos un skatīt korelācijas, kā šis viens konkrētais faktors ietekmē, bet tā kā Rīgas gadījumā nav šādu kompleksu pētījumu, kas skatīt, vai vispār šīs kopienas veidojas, uz kumiņas veidojas, tad man tā ideja ir skatīt šīs pamatlietas vai kopienas vai veidojas, un tad šos atsevišķos faktors jau analizēt kvantitatīvi, protams, vai veidojas tā. Izpētas teritoriju pamatvienībā, kas izmantoja apkaimes Rīgas pilsētas izmantītās apkaimes. Kopumā es šo pētījumu veicu četrās apkaimes, no kurām trīs atrodas Rīgas administratīvajā teritorijā, viena faktiski neatrodas administratīvajā, taču funkcionātāja tieši saistīta ar Rīgas administratīvo teritoriju. Tātad pilsētas skatījumā ar funkcionālajās administratīvajā. Un šīs četras apkaimes ir Ādenskalns, Mešķiems, Mešpergs un Gatakalns un Rāmums ciemš Ķekars un Rīgas piepilsētā. Šis četras apkaimes es izvēlējos ņēmu vērā to, lai tās būtu atšķirības dažādā laikā plānotas ar dažādu uzstādījumu attiecībā uz kopiju, attiecībā arī uz pašu teritoriju. Un tātad šī ceturtā, kas ir piepilsētā, tā ir aktuālākā Rīgas funkcionālā teritorija, tieši vērtējot skatos, ka šīs piepilsētas tev attīstās. Es izmantoju trīs pamatu metodas. Pirmkārt, tās bija intervijas, arī iedzīvotāju no šīm četrām apkaimēm. Daļai struktūrētas, padīmētas intervijas, aizņēma laiku no 45 minūtēm, mēram, vairāk divām, trīs stundām. Tādas, kas
aktivitātēm un iniciatīvām, kas notiek šajā viņu dzīves vietā, no viņu vēlmēm un redzējumu attiecībām uz kaimiņu attiecībām. Tas vēl veids un desmitlīdziešanas, kas ir ar desmitiedzīvotājiem. Tas ir tiešana līdziedzīvotājiem viņu apkaimē. Došanās līdzīgdienas gaitās faktas. Un arī vienlaicīgi sarunu viņiem šajā laikā. Un tas tā līdziešana tad parasti notiek tuvākajā apkārtnē, kad viņi dodas uz veikalu ar suni pastaigāties vai bērnus aizvedu kaut ko. Vai nu tādā veidā tāds tuvējās darīšanas tuvējā apkārtnē. Tad viņi arī vienlaicīgi pastāsta par to, kas šajā apkārtnē notiek. Tās ir kāds aktivitātes, kas tur iepriekš ir notikušas vai notiek. Vai viņam nozīmīgas vietas atzīmē, kas tur vai tādā sarunā par šo apkārtējo vidi. Un tad tie bija arī novērojumi. Šis apkārtējs vairāk sēs apsakoja arī tad, kad tu notiek dažādi pasākumi. Vai vienkārši tāpēc, lai dodaties uz interviju. Un rezultātā rezultāts faktiski tas, ko es šodien tās vēlākās, ko es runāt, ir kopiena tipi, kas atklājās šajās apkaimēs. Un šie kopiena tipi, tas ir tāds kā tendences, kur iezīmes parādās vairākās vietās, un faktiski šis kopienas tips atspoguļo šīs kopienas mērķis, kāpēc viņi ir izveidojusies un kāpēc viņi funkcionē. Kas ir tas galvenais vienojošais aspekts šiem iedzīvotājiem? Kāpēc vienā vietā ir šī kaimiņu vienarbība no kādas ciešākas saimnes un citās atkalmā? Un tad pirmais no šiem tītiem ir saimnieciskā kopiena, kas ir pēc balstītas daļai publisko tēlu, tātad tēlu, kas ir noteikti iedzīvotāju grupai tuvāk, kur viņi pārvalda vai apsaimnieko vai par kuru rūpējas, kas ir ārpus viņu pilnīgi privātās tāpus un arī kas nav pilnīgi publiski pieejami pilnīgi visiem citiem iedzīvotājiem. Un šis ir viens piemērs no tādas saimnieciskās kopienas, kas ir rundieši par pagālu. Mēs ir vairāk un vēkam kopīgs un tāds ļoti, tas faktiski ir viens iedzīvotājs vairāk iniciatīvi, bet visie kaimiņi atbalsta un vienojās, un tad viņi tur tieši vēl pagālu sakopšanu dažādiem tādiem uzlabojumiem savās tādās apkārtējās ērkās. Un tad šajā saimnieciskajā kopienē bieži viņi ir saistīti šīs kopīgās teritorijas, vienēja publiskās tēlpas uzturēšana un sakopšana. Un arī tā būs iedzīme, kas parādījās šīs vienēja publiskās tēlpas uzturēšanas. Piemēram, šajā konkrētajā piemērā arī, kur tā bija šis noslēgtais pagalms un iedzīvotāji tur darbotas. Un viņu uzturēt, tad viņš, protams, labi padomu gadot bija caurstaigājums, ļoti daudz šo pagalmu. Un tad nebija šis daļai publiskās tāps, un tas nebija vienkārši iespējams šādi iet fiziskā viežokļa, to tālu tā uzturēt un sakot. Vēl viens piemērs ir arī, ka daļai publisko tālu, un šis ir vairāk par īpašumu attiecībām. Šis ir piemērs ap mešķiemā, pie daudz tā dzīvojumās ēkas, šī pati ir dzīvojuma ēka, ko jūs redzat, un šeit, kur ir nepārtraukta līnija, kas ir faktiski ēka ar piekļošā teritoriju, tā ir iedzīvotājiem tā kā uz privatizēšanu nodotā teritorija ir šī savukārt. Ar pārtraukto līniju ir privātīgi šeit ar piekļošā teritoriju, un faktiski, ka tad to ēku nevēlēties tā kā piekļošā kādā teritorija, ko varētu kādā veidā nākamais tips tātad ir riska faktoru kopiena, kas ir balstīta uz savas, tāpēc savai rākā piekļošā teritorijas ir tūmēsoša teritorijas arī objektā apdraudējumu.
Un līdz ar to iezīmēt stimulus apvienoties ar viņu cīnītos. Faktos kaut kādā pret kaut ko. Un tas ir bieži saistīts ar dažādu vajagļu ēku muļģenciju, vai šeit ir piemērs par neapjūstošs mērogrēks muļģenciju plānu, to vai kādējā laikā ir bijuši piemēram par apkārtu skolas nekšanu, kur dzīvo tādā piemērs par cīnītos, kur to jau viņam tik protams ir bērni, ir savs iedoklis un par šīs skolas nozīmē. Trešais tips pasākumu kopiena, kas ir valstības kopīga pasākumu vai notikumu organizēšana. Šeit piemērs no ielas svētkiem, Āgrins kā lielā. Un šajā pasākumu, kas ir kopīgi šajā organizētā pasākumu, kas ir darbūt valstības dažādi mērogi kopīgo teritoriju, pagalmu vai plašāks mērogs par šeit, mēs kā ir iela. Kvartāls un pasākums, ko organizē vietā iedzīvotāji, vai papiemos, vai uzvesīt šos sēkus. Ceturtā ir interešu kopiena. Valstības kopīgām interesēm, kas nav tiešā vietā saistīts šo teritoriju, tas var slēdēs uz dažādu sociālu tīku vārstu, piemēram, kopīgu skolu. Šī skola ir kā centrs, un tas tīkls veidojas ar to skolu vienlācīgi, tad arī šie skolēni un skolēni vecāki arī no vienas apkārtas. Bet tas, varbūt arī cits intereses, kā šajā piemērā, tur runa ir tieši par runa ir par kopīgām interesēm kultūrā, vēsturē, tas ir centrs vai tikšanās vieta ir vienkāpēnīgs vietēji mērot sanāk šie vietēji iedzīvotāji, kādā ir tā kultūrējums. Pēdējā ir ikdienas komunikācijas, ko vien tas varbūt šķietā. Bet īvēni ikdienas komunikācijas jau ir tā kā pašsaprotam. Pēdējā ir vairāk par komunikācijas kultūras, arī ir atšķirta dažādās apkārtnes, un arī viena apkārtne dažādām sabiedrības grupām. Tieši šajā veidā atklājās savu kultūru, savas komunikācijas veids, un tas arī ietekmē savstarpējo attiecību uz vērtēšanos. Te ir viens piemērs no Meštarka piemērs, kur veido šīs ļoti īpaši tuvās attiecības, un tas, kā cilvēks sasveicinās, un kā viņš attiekās, un kā viņš runās. Un tad otrs piemērs ir savukārt no Meštiem. Nu jā, tur otrā piemēra respondenta tur ir nodzīvojis 30 gads, un mērķi ir stāsts, ka viņiem lūna draudzēm tā arī nav, nedzīvo, nav uzredusies. Nu, tur vienkārši te labi atpārstā komunikācijas kultūra, kas kādā veidā, kad notiek šī sazīkojā vieta, kas šķirīt dažādās apkārtnes. Un tad īsti pāris secinājumi, kur, nu jā, tātad šis kopienas tips, par ko es runāju, tas atkopino galveno mērķi, kāpēc kopiena ir veidojusies tajā pašā laikā. Noteikti kopienas pasāv arī ar vairākiem mērķiem, un šie ir tikai tie galvenie, un viņas noteikti tie varbūt integrēt un valstīties uz vairākiem un funkcionēt dažādas virzienās. Šī apkārtnes teritorijas tika izmantot kā pamatvienība pētījumā. Šis apkārtnes mērogā faktiski tas kopienas neparādās, viņas nefunkcionē. Viņas funkcionē mazāk mēroga teritorijās, kas ir tas ir faktiski pagāvums vai iela, bet šī apkārtnes mērogā tās kopīgās ir bijis pazīstības sākumā, tās īsti nevar atrast, bet